Sveicināts, Jāni. Kā jūties sezonas sākumā un kādi ir mērķi šo sezonu? Šodien nevisai labi jūtos, bet vispār sezonas sākumā jūtos ļoti labi. Pagājušās dien bija Igaunijā Baltijas čempionāta pirmais posms. Stock klasē uzvarēju, GPU klasē palika otrais. Bet pēc sacensībām otrā dienā nedaudz bišķīt kājas muskulu vienu sastiepu un tad vēl vēlāk otram cēlas sasītu bišķīt un tāpēc šodien sacensības izlaižu. Bet nu arī varbūt arī labi. Pastīšos no malas, kas notiek, kas nenotiek un varbūt kādam citam būs iespēja uzvarēt. Bet vispār fiziskā forma bija ļoti labi. Nu tagad kaut kāds divas nedēļas paies, lai atlaptu. Tad ir nākošās sacensības, laikam ir Ventspils, jūlijas sākums, varbūt arī Eiropas čempionāts. Nu, skatīšos, kā jutīšos. Pēc labā starta Krievijas kausa izciņas pirmajā posmā, kādi mērķi ir šo sezonu? Nu jā, es domāju, ka varētu būt Eiropas čempionātā pamēģināt spēks, kas notiek jūlijas sākums Austrijā. Šogad ir divi posmi, Austrija un Beļģija. Nu tāpat tās, protams, vietēja čempionāta. Krievija bija tādā iesildīšanās, jo labākais treniņš ir sacensības. Nu, tas bija ļoti labs treniņš, jo bija jūra, bija viļņi. Un, principā pavasarī tā, kurš ātrāk sāk braukt un vairāk, tas arī pirmās sacensībās var uzvarēt. Nu, gan Igaunijā bišķi pietrūk GP klasē, bet nu, tā kā es braucu abās klasēs, tad esmu ļoti apmierināts ar rezultātu. Kur vislabāk braukt ar ūdensmauts vai varbūt mūsu Lielupē? Lielupa arī ir laba, bet vislabāk ir jūrā. Tur ir papildus grūtība, tas ir interesantāk. Un tikko ir grūtība, tad cilvēkam tas arī vairāk patīk. Vai apmeklēs arī Jelgavas pilsētas svētkus? Noteikti. Rīt lielais koncerts ir un šodien jau iet arī svētku visādi. Ko tu vēlētos novēlēt jelgavniekiem? Lai viņiem laba veselība. Pārējā var nopirkt. Paldies tev liels. Lai veicās.